Labrīt, ir 2 minūtes pār 7:00. Īsi par laikapstākļiem saulains rīts Latvijā. Valsts austrumos parādās mākoņi un gaisa temperatūra visā valstī arī dažus grādus zem nulles, izņemot Ventspils pusi, tur ap 0+1 grādu. Diena arī būs pārsvarā saulaina, vienīgi Vidzemē un Latgalē mākoņu daudzums palielināsies. Un dienas gaitā tur vietām gaidāms arī pavisam neliels sniegs. Būtiska sniega kārta gan neveidosies. Un šodien brāzmainas ziemeļaustrumu vēš līdz 10-15 metriem sekundē un temperatūra arī īpaši augstu nekāps no nulles Alūksnes pusē un Vidzemes austrumos citviet līdz 4 vietām 5 gradiem Kurzemē. Arī Rīgā vējaina, bet saulaina diena, laiks saglabāsies vēss, temperatūra dienas gaitā +2, +3 grādiem. Vēl īsi par dažām nākamajām dienām rītdiena līdzīga, būs gan vēl vairāk mākoņu un mazāk saules un brīžiem sniks, naktī temperatūra no -5 grādiem līdz 0 piekrastē, dienā 0+5 grādi. Savukārt trešdien gan jau kļūs mazliet siltāks, nokrišņi vairs nav gaidāmi. Temperatūra no 3 grādiem vietām piekrastē līdz 9-10 grādiem valsts.